Ļaujiem visot pateikt, ka aizsargot savu privātu īpašumu, ļaujiem pateikt, aizsargot lūpus zemnīkim, varbūt kaut kādas citas lītas, kas jums pīder, un tad jūsok būvēt, taisēt žūgus. Bet tas vārds žūgs man nekad nav paticis rodījis, nu tas tā vienkārši fonētiski porlīkam. Un tad es tā visot domāju, nu kas statiņs? Beigos, kas ir statiņs, kas ir sātmaļs? Par to, ka ir arī vārds sātmaļs. Tad es vienlaik domāju, ka statiņs mums ir tas, kas ir pastatēts. Nu tas statēt īsti, tad tas, kas ir vertikāli, a sātmaļs, nu vienkārši, nu kur izlēja visas sumas, kas, nu tāda kā teritorija. Sātas mola. Nu, kā mēs runājam par sātmaļiem par sātom, tad te jopīzīmē, ka latgaļīšam tos sātas ir bijušas visai specifiskas pirms 100 gadiem. Ir bijis tā, ka ir, nu, tie teritorija īžūgota. Tāds, ka mūs nu, tā, mikropasaulē, tie viss atdalāts, tīpat pa vidām salikti dieļi, jeb goldi, un tad tos mojas dažreiz ir sataisātas cīš tivai vien otrai, klaus i dzēvojamo moja. I tas viss ir ar žūgu, jeb ar sātmaļi. Tā kā tā. Savukārt, ja mēs runājam par tos īžūgošanas viesturi, es nedaudz pamekļēju internetā. Man interesanti bija, kaut tad gaņēbam soka izmantot, nu tā sauca mūs, nu, tad, nu lai īžūgotu gaņēbas, lai kaut kā to visu atdalātu. Un man par lielu porsteigumu tikai 19. Gadsimta beigos Amerikā, Ohio štatā, fermers izdomo tū klasisku veidu, kad tagad saspraus smīteņus un provilgs tādu kā droti. Gandrīz kā elektrisku gonu. Nu, par tū, par itu arī ir cits tos, tas drusku vālāk pazarodā arī Amerikā elektriskais gons, bet tādā klasiskā veidā, ka atdola tos te ganēbu teritorijas, man par lielu porsteigumu, es nezinu, varbūt, kāds man jau paņās, bet es atradu, ka 19. Gadsimta beigos, tad, kad, nu, Amerikā drušiem privāti īpašums kaut kāds atteist. Nu. Bet, interesnē, tas, itas vaicojums man jau sat porsteidza. Sevišķi tad, kad aizbraucis Sibirēja pie tīņas latgaļīšu, kas ir izceļoši Staļipina reformas laikā. Tad te tu ieraugi to kultūru atšķirību, ka ir izceļoši bez tūs statiņu. Jiem ir dors, kur aug pučis, nu tāds puču dorzeņš ustabas prīškā, tas, kas mums ir arī tautas dzīsmēs, trejas jaunas mētas sēd rūžu dorzā. Tad jiem ir dorzi, kur aug runkuļi, tī buļbas, vēkoči, kas arī tīra apvilkti apliek ar statiņi. Alūpim tādu gaņēba apvilktūs nav. Ir uļņēca, kur tī gaņi aizdzaņūs, tad ir alūpi, kas vienkārši valkojās apliek ar visam grauļam tī patis ceļa. I jī brēnojās, a dēļ ko jūs lūpim taisīt dorzus? Nu, dēļ ko tas ir vajadzīgs? Ītak vienkārši īti aizīt. Es še brēvs cilvēks, lai es staigāju, kur grib. Es tik varu apstiprināt to, ko tu saki, dēļ to, ka man arī bija varēja aizbraukt uz Sibirī. Tā ir, tikai, nu, tas pusis tas uztaisāts, ka nav visu lūpi īžūgoti, bet īžūgoti ir dorzi, lai lūpi neteiktu mūsu dorzus. Nu, un tad tie lūpi tā arī staigāja pa brēvai vaļā. Zirgi, cilvēki, spēlis, gūs, visi staigāja. Un es nezinu, ko ar tu izskaidrot, ja, ka mēs salīdzinām ar Ameriku, nu teikti, ka tas varētu būt tas, kā Sibirī cīšu daudz zemes. Amerikā jau, manis pīmanātie 19. Gadsimta beigos jau laikam zeme bija tāda vērtība, ka ja jau bija jāsok, nu kaut kā īgrūžot, īžūgot. Koč gan es tagad domāju, man attaust atmiņī visus tos vecos Angļu kinas vai Īru kinas, kur ir tie mūra. Nu, da. Tādi dorzi vai tīšam, jī arī tikai 19. Gadsimta beigos. Bet, naskaies, tis ir kaut kas cits, ja īstenībā es porskaju tie, tādu, ir valūdnieca Ineta Kurzemnīce. Ja ir tāda gromata žūgu nosaukumi latviešu valūdas izlūksnēs, tie arī ir par latgaļīšu izlūkstiem, latgaļiskajiem izlūksnēm. Tī taišņi tos funkcijas, ka viens ir pasargot dorzus, pasargot tos lūpus sātas kustūņus no meža zvieru, tad pasargot siejumus no arī sātas kustūņu no meža zvieru, bet ir arī tos statiņi vai pat tī, kas varētu būt īrējā vai kur mūrātī, garuļniecas molam. Tātad saiminīgs pastota tādus īrūbežojumus, kā es vierzētu gonampulku. Vai nu tie ir dzerauņa cīms, pa galvenu tātad uļņiecu visi lūpi aizīt prūjam īti nazavalkai, vai arī, tad, ja tie ir vinsāta, tad tamā vinsātā ir ganēbu ceļš, uļņieca, pa kuju aizīt goņi, es goņiem gūs vai cūkas vai uškas.
I tie ceturto funkcija, ko ir te Ineta Kurzemnīca pasacēka, dūt sakūptēbas īspēdī, tas, es domāju, ir daudz, kur mūsdīnos vairāk, ka vairs jau nav tos lūpu, kas tī valkosīs, bet statiņi izlika izreizes sāta tāda, kā pabeigta izavēra šmukoka. Man tagad protā īt Latvijas ēnava, Latgulis ēnava, un es tā izdomāju, kas ar dronu pazaceļos, nu nekur es neradzu nekādus nūžūgomus cīši lelus. Nu, lelus nā, bet būti eksistē. Eksistē, es piemiņu padomu, jo tā kā laiku izskaņā bija tie jau elektriski goņi īgoši mūģi. Atgodēja tādas? Mīsu dzerāņī tie pie Korsavas, pie Bozavas jau es piemiņu kā izmontova. Bet īstenībā tie poša gromata, ties Porskai tādiņas resnu dūmu, ka tikai pēc otrava pasauļa kara, kad bija visos malos daudz visādu dzeluņdrošu i stīpļu visa pora, jau tad tikai soci ganībam vairāk tū izmantot. Nu, arī pēc pirmā pasaules kara acim redzot. Jo es zinu, ka dzets apvilka tos droci apliek, i ka tad jau tos ganības īkorto detokiem bija mozi bārni, jam nebija kas gona. Ka jam bija te ir vajadzība, ka jam nebija saimē līka cilvēki, es tāpat vienu laiku jēmē to gonu, bet tos bija līkas izmaksas. Tad es fundamentāli pītē lītē, jam ir drots, kač kur dabājam, es apstību ganības, sataisa lūpim dorzus, tivējīs dors, toļējīs dors, ir tikai tad, kad palaižā mežā, tīd palaiž to ar gonu vai pacīt. Nu, ka nebija jau to... Es tagad domāju, ka taišņi tā laikam arī ir, nu, atkonasī. Īsadūmošu Ameriku, vai tas seriāls, piemēram, 80-90 gadi Dalasa. Mēs pasaceļam iz augšu, redzam, ka tie viss ir nūžūgotsim, mūsu rančo. Jums liekam, tas cīši svarīgai bija prestatā latgalīšim. Kas jūs zina, bet katrā vītā savi likumi tikumi, bet tu, ka pilsāta vārds ir radījis, nu, pils ir sāta, ka, ja apliek beitēs sāta, acim redzot, ka tam tas vārds ir vats, ir vajadzīgs. Nu, kā tev bez sātmaļa, kas tie par sātu? Kīnus mūrs arī, tā kā taisāts ap valsti. Bet, nu, labi, katrai valstē savi likumi, Latgalei arī savi likumi, kas atsatīcis sātmaļim ir žūgim. Vistatiņim. Kolna sāta.